Čau, mani sauc Aleksandrs Samoilovs, esmu profesionāls pludmales volejbolists, un šodien es ietīšos dizainera ādā. Es esmu Kristiāna Kazarjana, māksliniece, interjera dizainere. Es esmu atnākusi uz izaicinājumu. Es sacentīšos ar profesionālu dizaineru un skatīsimies, kuram labāk sanāks izveidot virtuves dizainu. Un es esmu nobijusies. Aiziet! Čau, čau! Čau! Sandrs! Kristiāna! Nu ko šodien sacentīsimies? Jā! Aiziet! Sveiki! Čau, sveiki. Čau, čau! Sveiki! Esiet laipni aicināt Deko centra kvartālā. Un šīs dienas uzdevums jums būs iekārtot virtuves zonu ar ēdamu zonu. Protams, preces drīkst izmantot tikai no Deko centra kvartāla. Tā kā tu jau esi dizainere, Kristiāna, tad tev tas uzdevums būtu vieglāks, bet Aleksandram es šoreiz palīdzējuši, jo viņš ikdienā nesaskarās ar interjera dizainu. Jums ir dot tikai vienu stundiņu, lai atlasītu visas preces. Nu ko, esam gatavi? Jā. Iet? Super, ejam! Tā jau visiem liekas, ka dizaineriem viegli priekš sevis kaut ko iekārtot. Muļķības, grūti domāt priekš sevis. Mēs visu personificējam. Vieglāk ir piedāvāt un ieteikt citiem. Labi. Es staigāju plikām kājām, man viss krīt, vai mēdz krist no rokām. Un tā, lai nesaplīst, skaidrs, ka man nebūs plīzes, es gribu koka grīdu. Super. Darēsim. Pēc grīdas nākamais svarīgākais noteikti būs virtuves fasādes un virsmas materiāls. Es izvēlēšos noteikti gaišu, mani bērni ir izauguši lieli, līdz ar to man ierobežojumu nav. Vēlos matētu ar marmora struktūru un droši vien bez ar slēptu furnitūru. Es nolēmu izvēlēties savai virtuvei metāla furnitūru. Manuprāt, šis krāsas pat ir ļoti glīts, samts arī šobrīd aktuāls un viegli kopjams. Šis un pie ēdam galda šis. Tonāli man līdz būs ļoti brīnišķīgi. Es gribu paklāju. Tās ir muļķības, ka ēdam zonā neliek paklājus. Es likšu. Man ir liela ēdam telpa, tur ir daudz vietas. Toņi noteikti būs šie. Šie abi ļoti skaisti. Es ņemšu šo. Tam krāsas atbilst manam interjeram un arī zelta tonis iekšā kā manām krēslu kājiņām. Gaisma interjerā ir ārkārtīgi svarīga, vēl jau īpaši virtuvē un ēdama zonā. Pūkstens. Oh, man ir ļoti maz laika. Ir iebūvēts mūsdienīgs aktuāls. Maina gaismas siltumu un vēsumu un ir gudrās mājas stāsts. Ejam tālāk, parādīšu, kas būs visi ēdama galda. Ēdamgalds ir vissvarīgākā vieta virtuvē, kur visi pulcējās, tā ir jābūt skaistai un izceltai. Es domāju, ka šī brīnišķīgā Šmita lampa noteikti to izdarīs. Zelta armatūra pieskanēs pie zelta mūsu krēslu kājiņām un attiecīgi melnais izcels gaismekli. Šis ļoti skaists galds ir. Īstenībā varētu būt divi varianti. Viens variants ņemam tādu pašu galdu kā virtuves virsma. Vai arī otrs ņemam šo koka ar melno skaisto metālu kāju, kas saskanēs ar Šmita lampu. Es padomāšu. Man vienmēr ir svaigi ziedi mājās. Vāze perfekta. Sveces. Svecēm noteikti vienmēr jādeg ir istabā arī augļu traukiem. Zelts ļoti labi piestāvēs. Vāzes. Man būs jāpārstāda visi ziedi. Derēs gan zelta, gan pelēks. Noteikti mums vajag arī šo zelta. Es jau pa gabalu ieraudzīju. Glāzes. Šīs ir perfektas. Raksts ir ideāli saskaņots ar puķpodiem. Izskatīsies lieliski. Ņemsim. Visu es savu darbu esmu paveikusi. Tagad jums jāsako Deko centrs Facebook lapai. Jāatzīmē, kurš no mums jūsuprāt ir vislabāk paveicis savu darbu, es vai Aleksandrs. Un ziniet, runā, ka būšot arī balvas.